Ah, tas tālumā, tanī tumsā, balles pleķīts ir mēnesis. Ārā līst lietus, zeme ir mitra, nakts ir ļoti silta, un vairāk arī neko tam naktstārpam nevajag. Tālūk. Mēģināsim viņus ķert. Paskatīsimies, kas no viss tā sanāks. Cerams, ka izdosies man arī kaut ko iefilmēt. Tad lūk, ieslēgšu savu pieticīgo apgaismojumiņu. Jā. Un līdīšu iekšā kārtējo reizi mātes dobēs. Un skatīsimies, kur tad viņi ir izlīduši ārā. Jau uzreiz saku, ka naktstārpam nepatīk spilgta gaisma. Viņš no viņas cenšās izvairīties. Lūk, nemaz netikām līdz dobei, bet jau ir pirmie eksemplāri izlīduši. Nu, es viņus netaisīšos tagad tā baigi ķertē, jo man vēl jāiemācās viņus pareizi uzglabāt un nav vēl nepieciešamība viņus lietot. Bet nu, papētīsim, paskatīsimies un pabaidīsim viņus, jo eksemplāri ir patiešām milzīgi. Tad, kad iemācīšos viņus uzglabāt normāli, tad arī savākšu. Jo vēdzeļu copēji viņi ir vienkārši ideāli. Aiziet, lienam apakaļ. Tātad, kā jau minēju, tad naktstārps, jeb lietus slieka, ir nakts dzīvnieks. Ja tā varētu teikt. Un viņam ļoti patīkās mitras laiks. Šī pašā vietā es esmu arī bijis sausā laikā naktī. Bet, nu, protams, ka neko neesmu dabūjis. Lūk. Mitras laiks, siltas naktis un uz priekšu. Viss, te vairāk nav ko piebilst. Ejam, skatamies, kas te man te dobēs darās. Būs kāds brangāks arī vai nebūs? Varbūt kādu arī noķeršu. Nu re, varbūt kādam liekas, ka šī nodarbe ir nedaudz smieklīga vai kā, bet nu, es domāju, ka ļoti sportisks tārp iegūs veids. Ķerts liekas. Lūk, tārps ir izlīdz sārā, astīt atstāja salā, tās viņš ir pilnā garumā, ļoti jūtīgs uz sauli, uz gaismu, ir cevišķi naktī, un pieskaroties viņam pie purniņa, momentāli tiek viņš hop, un ir atkal paslēptuvē. Tāpēc arī jābūt ļoti uzmanīgiem ar šo tārpu ķeršanu. Un galvenais veikliem. Skatāmies, kā viņi mūk. Viens. Ekur ir vēl viens. Jeb bija. Nu, te ir tāds mazāks viens. Te ir vēl viens. Vēl viens. Nu, šis jau ir pavisam smuks jau eksemplārs jau vēl. Tikai galiņu pabāzi sārā, jā. Hop, prom ir. Vēl viens bija. Nu, vai tik tas te nav grandiozi? Tārps visā krāšņumā. Nu, lūk, tā viņa arī tā liena ārā. Nu, mēģinam noķert šito eksemplāru. Neķeram pie galvas, bet ķeram pie astes. Viss. Un re, kur jau ir vēl viens blakus. Nu, ej.
Nedrīkst raukt pa stipru, nedrīkst raukt pa vāju. Jāatrod tas zelta vidusceļš. Savādāk tārps būs pušs un viss. Nu re, rokā ir. Neko vēl viens. Nu re. Viens. Un otrs. Lūdzu. Liekam uz samiem. Ķeram milzīgo breksi, līni, zandārtu. Da jebkādu zīvu. Bet man šie tārpi ir vajadzīgi. Tikai vēdzeļu copei. Tā kā, kā jau minēju, iemācīšos viņus uzglabāt, tad arī salasīšu. Es domāju, ka tas jau būs nākamajā nedēļā. Kapitāli. Bet nu tagad, lai viņi iet rakties. Manas mātes kāposta dobēs. Viss. Nu ko. Esmu pagājis knapi pie vienu metru. Noķers divus tārpus. Ieraudzījis ļoti daudz lielu tārpu. Nu, ar ķeršanu es domāju, ka man pietiek. Tāpēc pastīšos intereses pēc, kas tad man te vispār ir sastopams. Viens, divi, trīs. Un daudz. Lieka piebilst, ka es tagad esmu četrāpus. Nometies. Nu re, smuki izlīdzis. Ķer tik ciet, bet nē, pabaidīšu. Tā, kas te vēl? Nu jā, re, kur jau ir vesels Eldorado. Viens. Uz gaismu reaģē ļoti ātri. Otrs. Šīs akalus pieskārien bija jūtīgs. Un trešais. Nu, lai nav jauks, ko. Nu. Ops, alā. Un nevajag rakt, un nevajag lāpstas. Vajag vienkārši nomesties. Tupus ielīst dobēs. Un viss notiksies. Nu, super. Viens, vēl viens. Nu, milzīgi, nu, un lieli, un sulīgi, un smuki, un daudz. Vārdu sakot. Ķert cik uziet. Paši vien ārā. Tālūk ir ar tiem tārpiem. Opa. Ķup. Oi. Ceru, ka māte man nedusmosies, ka būšu te kaut ko viņai izbradājis, bet nu izskatās, ka te nesen ir uzrakta kartupeļi. Tātad, svaigā rakumā arī viņi ir. Kas tad tas? Re, bez nakstārpiem es atradu arī kaut kādu pogu. Nu, to zāķi varbūt agrāk lika. Tad, kad zivs ierīja un izlaida lieko caur žaunu un tad mēnes piecirst. Kaut ko es tādu lasīju. Jāpapēd būs tuvāk pēc tam. Labi, atstāšu pogu, kur es viņu atradu. Kas te mums ar nakstārpiem?
Nu jā, nekas nav mainījies. Ir. Šeit vienkārši ir. Intereses pēc. Aiziešu pastīties zālē, kas notiek. Vai tur arī tāds pats Eldorado kā šeit? Nu, mūts. Hop. Vēlreiz.